Vai kaut kur Latvijā nelegāli izliet naftas produkti, vai arī Lietuvā kāds uzņēmums neievēro vidas aizsardzības prasības? Kurzemē atrasti gulbi, kuru spalvas tā piesūkušās ar naftas produktiem, ka putni vairs nespēja lidot? Ar Dabas muzeja atbalstu gulbi nogādāt Rīgas zoodārzā. Taču, ja Latvijā atgadītos ekoloģiska katastrofa un naftas noplūdē ciest liels skaits savais dzīvnieku un putnu, tos visticamāk neizdotos glābt, jo nebūtu kur izvietot un nav arī finansējuma atveseļošanai. Judīti Čunka. Pirmie gulbi nosmērējušies ar naftas produktiem pamanīti pirms divām nedēļām. Ar vietējo iedzīvotāju palīdzības Grundas novadā Jaunmuižā un Saldus novada Zaņas pagastā ornitologam izdevies noķert divus. Vēl divi gulbi atrasti beigti. Vietējie iedzīvotāji saka, ka arī bija diezgan daudz pīļu. Mēs jau nezinu, cik tur 200, 100, no tūkstošiem jau skaidrs, ka nebija. Nav patīkami. Un es domāju, ka netālu esošais mažīka nafta, turpat mēs ķeram arī vienu no šiem gulbiem, gan ja, ka pie vainas ir tieši šis uzņēmums. Bet tādu skaidru pierādījumu, protams, mums nav. Valsts vides dienesta inspektori apsekojuši minēto rajonu, taču pagaidām piesārņojuma avots nav atrasts. Vietējie iedzīvotāji, kuri dzīvo netālu no Lietuvas robežas, viņi saka, ka ik pa laikam notiek kaut kas, un upes tāds smirdīgs ūdens ir, bet ar putniem tādiem sasmērētiem šis ir pirmais gadījums. Paskaties, ka biezās lāni. Redzi? Oi, tās būs uz ilgu laiku. Nomazgāt šos putnus būs grūti, secina Rīgas zoodārza speciālisti. Tas ir smagi ciets putns, jo viņam tomēr ir... Gandrīz viss spalvas cietuši, tas ir smagi cietis. Šie būs jāmazgā vairākas reizes. Tas, ka mēs viņu nomazgājam, jau vēl neliecina, ka viņi visur būs kārtībā, ja viņi ir sevi tīrot, sēdušies. Ja Latvija pārsteigt ekoloģiska katastrofa un plašos apmēros izplūstu nafta un ciestu savvaļas dzīvnieku un putni, tos nebūtu kur izvietot. Zoodārzā arī ir meklējāmi speciālisti, kas gatavi palīdzēt, bet lai risinātu plašākā mērogā, tad ir jādomā par savais dzīvnieku patvērsmi. Mums nav joprojām sakārtot sistēmu, mēs neesam gatavi. Jo ja būtu jāglābi 10, 20 un vairāk gulbi, tad Rīgas zoodārzs dārzs noteikti nav gatavs viņus pieņemt. Vienkārši tā iemesla dēļ, ka mūsu karantīnas daļa ir ļoti, ļoti veca un mazietilpīga. Vides dienests atzīst, Latvijā šī lieta nav atrisināta finansējuma trūkuma dēļ. Kā liecina citu valstu pieredze un aprēķini, naftas piesārņojuma gadījumā viena putna glābšana, ķeršana, mazgāšana un rehabilitācija izmaksā apmēram 1000 latu. Arī civilās aizsardzības plānā par dzīvnieku glābšanu un naftas noplūdes gadījumā tiek runāts vispārināti. Dzīvnieku aizsardzības likums nosaka, ka nelaimē nonākušus savvaļas dzīvniekus pašvaldības izmitina patversmēs, taču tās spējīgas uzņemt vien nelielu skaitu dzīvnieku, un tas ir atkarīgs no pašvaldība atvēlētās naudas. Faktiski konkrēta rīcības plāna nav. Kur iestādi, par ko ir atbildīga, un arī kur un kā to darīt? Te mēs aiz labas gribas, Dabas muzeja transporta zooloģiska dārza darba spēks, tad kaut kā kopiem spēkiem, divas gulbes mēģināsim izglābt. Bet, ja notiks tāda globāla katastrofa, tad, es domāju, būs lielas nepatīkšanas. Jau paliek dusmīgs, jau labi. Vides dienests nesen nosūtījis Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai vēstuli, vēršot uzmanību, ka vajadzīga politiska izšķiršanās, ko Latvija darīs lielos naftas noplūdes gadījumos, vai veidos savvaļas dzīvnieku un putnu glābšanas un rehabilitācijas sistēmu, kas to finansēs. Ja neveidos, tad ko darīt ar nelaimē nonākušiem? Vai tomēr glābt vai iemidzināt? Judīta Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.